Sveiki, mīļie tāpriemēr lietotāji! Mēs, kad darbojamies virtuvē, mēs tomēr mīlam, lai mums viss ir kārtīgi, viss ir tīri, higieniski. Un tāpēc gribu jums atgādināt par tādu praktisku lietu, kā tāpriemēr mīkls paliknis. Es gan to nesauku tikai par mīkls palikni, es teiktu to, ka šis paliknis ir ļoti labs un ērts darbošanās virtuvē. Uz šī palikņa, sāksim ar to, ka, lai jūs to palikni sagatavotu darbam, ir ieteicams apakšā palikt vai nu vienkārši samitrinātu papīra dvieļu salvetīti, vai kādu arī tādu samitrinātu dvielīti, lai šis te paliknis nofiksētos skaisti uz jūsu darba virsmas. Tāda lietotāja, kas lietoja ilgāk, teiks to, ka agrāk taču teica to, kad viņš tad, kad samitrina, tad viņš piesūcās darba virsmai. Bet atcerieties to, ka agrāk šīs te virsmas bija tomēr vairāk tādas, kā lai saka, porainākas, dabiskākas, un tad, kad jūs to virsmu samitrinat, veidojas starp šīm porām un mitrumu un palikni tāds kā vakums, un tas paliknis tā ļoti skaisti tiešām nofiksējās uz tām virsmām. Tagad mums virsmas ir ļoti dažādas, tā kā paskatieties, patestējiet, kā jums tas paliknis piefiksējas pie jūsu attiecīgās virsmas. Paliknis ir ļoti ērts lietošanai, ar to, ka redziet, šeit ir ļoti daudz dažādas informācijas, neapjūciet informācijas gūzmā. Tas viss ir ļoti praktiski. Tad, kad jūs veidojat apļus, nezinu, picām vai kādām kaut kādiem sacepumiem, kam jums ir vajadzīgas apaļās pamatnes, šeit jūs redzat pēc diametriem, cik būs attiecīgais aplis. Recepts mēdz būt dažādas. Citās receptēs, piemēram, gatavošanas temperatūra ir Fahrenheit grādos, nevis pēc Celsija. Arī šeit jums būs špikeris. Tad būs špikeris arī gramos, pret tā saucamajām OZ vienībām, mililitri pret OZ vienībām, tā kā paliknis praktisks arī no mūsu špikrīšu viedokļa. Un pie cepšanas vai sagatavošanas tēmas ir arī jāpiemin noteikti mīklas rullis, praktiskais mīklas rullis, kas ir pavisam viegls jūsu rokās, mazāk traumatisks jūsu vīriešiem. Un es teiktu, ka ļoti labi izmantojams arī virtuves fitnesam, ja jūs varat vienkārši iztaipīties, jo, kā mēs zinām, pēc smagiem virtuves darbiem, kas ir ļoti viegli kopā ar tupperware, vajag arī iztaipīties. Tā kā, rullis ir izgatavots no tupperware ķīmiski neitrālā polimēra, kas ir ļoti labi ar to, ka, ir tā, kad ir klasiskā koka ruļu piekritēju sērija. Es teikšu mazliet tomēr pret argumentu tam, es cienu klasiku. Nepārpadiet, es tiešām cienu klasiku, bet es esmu par higienu. Un man patīk tas, ka nav mazsvarīga lieta, ka plasmasas rullis ir gluds, sevī neiesūts šī te produkta izdalījumus, tā teikt, tur dažādas miltus, eļas vai vienkārši mīklas to masu. Kā to dara koks? Koks to dara. Koks sevi iesūc. Tā ir skaita arī mazgāšanas līdzekļus. Šis ir pavisam droši tīri skaisti nomazgājams. Un mīklas rullim ir uzgaļi. Un apskatieties, kurā galā. Mīklas rullim ir iespējams noņemt šo te uzgali un iepildīt iekšā, piemēram, silto ūdeni, vai, ja jūs mīlat, tomēr, lai jums rullis rokā ļoti tā ļoti smagi un pamatīgi, jūs varat iebērt iekšā kaut ko smagāku, pieiet radoši, griķus, rīsus vai kaut ko smagāku, un aizskrūvēt ciet korķi, uzlikt virsū uzgali un darboties. Rullis nodrošina ar savu gludumu to, ka pilnībā pieguļ sagatavojamā materiāla virsmai, pilnīgi pieguļ. Tas ir ļoti ērti izmantojums, tad, kad jūs, piemēram, gatavojat pelmeņus, ravioli vai kaut ko uz šīs te plastmasas virsmas, rullis pilnīgi 100% saskarsies ar šo virsmu un sadalīs jums attiecīgi vajadzīgajos taisnstūrīšos kvadrātiņos. Ja jums roka ir ļoti labi uztrenēta, jūs paši jau mācēsiet regulēt jums vajadzīgo mīklas biezumu,
Bet, ja jums tomēr nav tik ļoti labi uztrenēta, tad jums ir palīgā šādi te mīklas ruļu uzgaļi, ko jūs, protams, varat lietot atsevišķi arī kā cepumu formas, jā, izmantot, vai arī, ja jūs saliekat kopā, un jūs šādi saliekat kopā, kad jums ir abas formas savietotas šādi, jūs uzskrūvēt virsū vienā galā, uzskrūvēt virsū otrā galā, un šādi rullējot, jums mīkla būs 6 mm biezumā. Ja jums vajag plānāku, jums garšo, kad nav tik daudz mīklas, tad jūs vienkārši atdalat šos te cepumu formiņus un uzliekat šo te tikai šo uzgalīti virsū. Ja, un ja jūs uzliekat tikai mazo uzgalīti, tad jums mīkla veidosies 3 mm biezumā. Pavisam viegli uzfiksējas un mīkla jums veidosies 3 mm biezumā. Un, protams, es, piemēram, mīklu tik daudz negatavoju, bet man šāds paliknis ir. Un to var izmantot ne tikai mīklas vai kāda ēdiena sagatavošanai. Ja jūs mājās bērni, piemēram, vai jūs pats, kāpēc gan ne, darbojaties ar kaut kādiem rokdarbiem vai ar rokām kaut ko taisat, veidojat, un jūs bērni zīmē, un nevienmēr, kā mēs zinām, bērni ietrāpa lapas rāmjos, tad arī jūs varat šo palikni izmantot vienkārši kā galda vai virsmas aizsargu, uz kuri jūs vai jūsu radošais cilvēks darbojas. Un droši šeit varat, tā teikt, likt virsū un darboties. Vai arī, es nedomāju, ka visiem mājās ir tā saucamais flipčārts, jeb tāfele, jūs varat vienkārši ar magnētiem pielikt pie leduskapja un atstāt sev vai mīļajiem kādu ļoti jauku dienas novēlējumu, salikt, sarakstīt virsū iepirkumu sarakstu potenciālajam izbraucienam. Bet, protams, patestējiet to, kādu flomasteru jūs nopērkat, lai rakstītu šīs virsmas. Vienkārši mazās turīties iesaku tā pamēģināt vai tīrās nost, lai jums pēc tam nerodas galvasāpes vai bažas. Un, redziet, tas paliknis ir diezgan liels, bet uzglabāt to ir pavisam vienkārši. Jums ir rullis un šī ruļa. Nevis šādā veidā mēģiniet ietīt un rājieties uz sevi un visiem pārējiem, bet paņemiet rūli, aplieciet otrādi un pavisam vienkārši mēs rūli ietinam šajā te paliknī, aptinam un vietas mums aizņem pavisam maz. Novietojiet, kur jums ērti, kur jūs to uzglabājat, vai jūs palodzis vai kaut kur vienkārši sev par rokai, vai pavisam vienkārši ielieciet atvilknē. Tā kā, rūlis ir ar šādiem te uzgalīšiem, kā es minēju, atsevišķi izmantojams kā cepumu formiņas. Šādas te apaiša vai puķīte, vai arī šeit tāda kā puķīte zvaigznīte, teiksim tā. Pavisam tīri, vienkārši izmantojamas lietas, higieniskas jūsu virtuvē, mūsdienīgas, viegli kopjamas, vīriešiem drošākas, bet vīrieši nekaitiniet saimnieci, viņai mājās rokās ar mīklas rulsēs iet uzmanīgi.